Tev ir jāveic izvēle, un viņa ir jādara ļoti ātri, jo tev ir jāsaprot, ka tu pēc sporta, ja tev vēl nav izglītība, kā mums tur dažiem labiem nebija, kuri beidz karjeru, viņi jau nevienam nav vajadzīgi. Nav jau tā, ka tu vari tagad iet, atspērt durvis un teikt, es biju šķēpmetēji tur vairākus gadus un paņemiet mani darbā. Come on! Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Esiet sveicināti! Podkāsts Bufete atgriežas pēc nelielām svētku brīvdienām un, ko tur niekoties, atgriežas karaliski. Proti, lai gan mūsu epizožu bagāža ir diezgan bagātīga, kaut kā bija sanācis tā, ka vieglatlētika ir pamanījusies netrāpīt bufetes durvīs. Nezinu, vai nu garām paskrējusi vai pārlēkusi, bet pie šī galda nav sēdējis neviens sporta karalienes bruņinieks un neviena galma dāma. Protams, jā, zinu, nepiedodami, bet šodien mēs centīsimies šo kļūdu labot. Gads ir sācies, gada pirmais raidījums, gads, kuram sporta kalendārā ir pielikts nosaukums Olimpiskais gads, kas vieglatlētiem ir vēsturiski nozīmīgs šajā ziņā. Līdz ar to šodien mēs ar Jāni Janševicu joprojām 24. gadā Jāni Janševicu manā pusē pie labās rokas parunāsim par vieglatlētiku un Līna mūza sirmā pie mums sēž pie galda Latvijas šobrīd labākā šķēpmetēja. Pagājušo gadu 5. labākā rezultāta īpašniece pasaulē. Nemaz tik sen tas pagājušais gads nav beidzies, starp citu. Tā kā šobrīd var teikt 5. labākā rezultāta īpašniece pasaulē. Sveiki, Līna, prieks tev redzēt. Sveiki, jā, man jūs arī. Kā ir stācies tavs 2024. gads? Kā svētki nosvinēti, kā ar salu tiec galā un kādas vispār sajūtas? Jā, svētkus nosvinēju labi, jo biju mājās beidzot. Un, jā, palielam treniņos. Es jau 2. vai 1. pat janvārī jau biju treniņā. Nekas nav mainījies. Visas, kā lai saka, dienā ir pavadīta pirmā, domājot par Olimpiskajām spēlēm. Mājās tas ir Rīgā, Smiltenē, Smiltenes pusē. Jā, Rīgā. Šobrīd jau manas mājas ir Rīga jau 10 gadus, bet sirds ir Smiltenē, jā. Smiltenē ir radies country, kā mēs zinām, mums te dzieda, kā Smiltenē radās šķēpmetēja Līna mūza. Nav tas tāds ierastākais virziens profesijas izvēle. Jā, sanāk pie mammai un tētim, pēc 5 brāļiem un 1 māsas. Viņi izdomāja, ka varētu vēl 7. bērnu un izauga pati ražinākā. Un šķēpmešana, jā, ir... Teiksim tā, man vecāki nebija profesionāli sportisti, bet mamma grūdeloda skolā, tētis skrēja 400 metrus skolā. Mums vairāk riteņbraucēji ir rados, bet šķēpmetēji nekad nedomāju, ka izaugs kaut kā tā. Bet lauku darbi laikam ir tie, kas norūdīja manu raksturu, norūdīja manu ķermeni, kad es biju maziņa. Un sports liekas tagad kaut kas tāds, ko es... droši vien nevarētu aizmirst un negribētos darīt kaut ko citu šobrīd, kādu laiku vēl. Ar māsu un brāļiem tur bija, ja nekļūdos, pirmais bumbas, basketbols, futbols. Jā, futbols un hokejs. Jā. Hokejs bija uz mūsu dīķa. Mēs ar māsu futbolā visu laiku bijām vārtos. Un tev nemaz tā nepatika? Protams, ka nepatika, jo man patīk arī sist golus. Bet jā, mīlestība laikam sākās pret... komandas sporta veidiem, nevis individuālo sporta veidu. Tur jau ir komanda, māsa un 5 brāļi, tur jau ir komanda. Un vēl kā kaimiņi atnāk vēl, jo visiem patīk sporta spēles, es domāju. Tad, kad augām, manuprāt, visas iespējamās sporta spēles, jā. Kaut 5 vecāki brāļi, tas nozīmē, ka tu esi augusi kā princese, vai tas nozīmē, ka tev ir vienkārši ļoti labi trenēta pacietība un izturības slieksnis augsts? Es laikam esmu augusi kā... kādā apsargu kompānijā. Jā, skolā neviens nepiesējās. Ja? Tā baigi nē, bet nepiesējās arī tāpēc, ka man diezgan arī spēcīgs raksturs. Es arī varu pateikt kaut ko pretī, ja vajag. Bet var arī paklusēt, ja vajag. Jā. Tev jau brāļiem bērni, tev jau tanti jau? Jā, 12. 12? Jā. Ka tev viena iepriekšējā Ziemassvētku pagāja visiem viņiem apadot cepures, tas vispār ir iespējams vēl šobrīd? Jā, dzīve man vēl ir, bet laika man nav. Gribās arī daudzas lietas sakārtot, kad tu esi mājās
saistībā ar mājām vai ar mašīnām, tāpēc neatliek laika vairs adīšanai. Bet, ja vajadzētu, tad jā, kādu kokoniņu mazajiem es varu uzadīt. Jā, tas ir ļoti nomierinoši. Arī pirksti spēcīgi paliek. Terapija, jā. Cik tev var visu laiku tajā stresainajā sportā, vai ne? No tiem 12 tu varbūt pati pastāstīsi, ir arī tāda Aivita Mūze, tu pastāstīsi. Bet 14 gadu vecumā tu pati gandrīz aizbrauci uz Milānu, un tad mums nebūtu šķēpentnēja Līna, arī varbūt būtu vēl pirms Aivitas Mūzes modele Līna Mūze. Jā, par laimi, teiksim tā, mamma neļāva. Jo tad tas nebija tik ļoti izplatīts. Tu nebija dusmīga uz māmu tajā brīdī? Nē, jo es arī izvēlējos šķēpšanu. Jūs abas mammu? Jā, jo... Tētis? Tētim parasti nav teikšana. Mamma mājās ir boss, tētim nav teikšana, jā. Es ceru, ka viņš to neklausīsies. Droši vien, ka klausīsies, jo viņš visvairāk klausās manas intervijas. Arī 5 vai 10 reizes pēc kārtas, un viņš tiešām lepojās parasti, jā. Ka man ir savs viedoklis. Ar māmu izdomāju. Mūrjāņu vai Milāna, tā ir 14 gados, es droši vien, ka tu būtu labs modelis, es zinu. labi, man būtu piedāvājums, varētu izvēlēties, bet... Bet cik ilgi svērāt, kas bija tie plusi, mīnus? Jo tagad ar Aivitu jūs apsēžaties, kuras darbs, cik daudz mīnus, cik daudz plusi. Bet tajā brīdī, cik ar mammu jūs tur svērāt? Un tētis klausījās stūrītī, ko dāmas runā. Jā, man teica pa lielam, kad man ir jāpārtrauc sports, jo man pleci pārvērtīsies daudz platāk nekā ir nepieciešama priekšmodelis. Un tas arī bija tas iemesls. Bet es biju iesākusi tik strauju sportu, un man arī bija daudz panākumi, jo es tad arī pa lielam visu lecu tālēkšanu, augstliekšanu, metu bumbiņu, šķēpu arī pamēģināju, manuprāt, 2005. Pirmo reizi vai 4. Man tik ļoti jau bija... Es biju iemīlējis to sportu, kad modelis piedāvājums, tas likās kaut kas nevajadzīgs tajā brīdī. Bet jā, es ļoti lepojos ar savu brāļmeitu. Visa mūsu ģimene lepojās, bet ja mums ir jāsver, kurš darbs ir smagāks, es teiktu, ka viņas. Kāpēc? Viņa lido, teiksim tā, daudz biežāk nekā es. Pat biežāk nekā? Jā, viņai sanāk dzīvot uz koferiem daudz vairāk nekā man. Ja tev no tām alerģijām un cilvēkiem ir jāatpūšās, un tad tu gribi būt dzīvoklī ar vīru Zigismundu un treneru Zigismundu, tad viņi vēl biežāk. Jā, un viņai tas ir jāiztur. Un arī viņai tas bija ļoti jaunā vecumā. Es tomēr profesionāli sāku braukāt, man liekas, tikai no 18 gadiem. Viņa jau profesionāli no 16 jau Japānā strādāja. Tā ka viņas darbs... Tas, kam viņi ir izgājis cauri, es teiktu, ir daudz smagāk nekā man. Bet ir ļoti grūti, piemēram, teikt, ka tavs smagums ir lielāks, dzirdot, piemēram, citu smagumu, kad viņš saka. Tā ka katram darbam ir savi plusi, savi mīnusi, sava labā garoza un sava cietā garoziņa. Un, jā, bet es tomēr uzskatu, ka, ja viņai ir talants uz to, tad viņai jāturpina. Bet, Līna, tas grūtums, tu esi stāstījusi, un mēs parunāsim par to. Viņai psiholoģiski tas grūtākais? Es teiktu, jā, jo, piemēram, ja man ir jāuzrāda rezultāts, tad viņai ir vienkārši jāiepatīkās brendiem. Jo viņi iet uz parāda sevi. Tas ir sanāk 6 no rīta. Viņiem ir jāiet uz, aizmirstu tikko to vārdu, bet jāparāda sevi. Un vai nu viņi tev paņem vai nepaņem, un tad tev ir jālido mājās. Ja tev nepaņem, tad tev nav darba. Ja tev paņem, tad tev ir jāstrādā. Bet nav jau tā, ka tu strādā tikai pāris stundas. Tu strādā no rīta līdz vakaram, kamēr viņi dabūna to, ko viņiem vajag. Jā. Bet, lai izturētu, kāds krosiņš jāuzskrien. Jā, viņa jogo. Viņa īstenībā ļoti daudz rūpējas par savu ķermeni, par savu labsajūtu, jo tas darbs ir smags. Vajag tomēr arī sevi mīlēt un savu ķermeni, lai tu varētu arī tomēr darīt to darbu, par kuru tu pelni naudu. Jā, varbūt tev tāpat kā Līnai. Labi, ka tu esi pats žurnālists. Labi, ka tu nekļūpi par modeli. Arī jā. Labi, ka es nekļūpu par modeli. Es domāju, tas ir pasaulē pat labāk nekā man pašam, bet es atgriezīšos pie tās adīšanas, pie tās lielākās adām adatas, respektīvi, kāpēc tieši šķēps? Tu teici, ka tu grūdi lodi, leci, daudz ko darīji, kurā brīdī tā kā šķēps? Jo šķēps, nav tā kā pati populārākā tomēr izvēle, ne?
It kā tradīcijas ir Latvijā, viss ir. Bet, Kā to skatās? Tradīcijas ir, bet vieglāk tomēr skriet. Līna, kāpēc šķēpes? Prasa Ingmārs, un es viņu pārtraucu. Jā, Atveidot. kā vienmēr. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Ļoti labs jautājums. Grūti atbildēt, jo cik es sevi atceros, tad tie bija vienas sacensības Daugavas stadionā, Jāņa Lūša, Ines Jaunzemes, kurās mēs ar treneri aizbraucām. Viņš man iedeva šķēpu, viņš parādīja aptuveni, kā viņš jāmet, un es uzvarēju tās sacensības. Jā. Un 25 metri 2005. gadā. Man vēl aizvien ir gan medaļa, gan arī diploms, kurš ir parakstīts starp citu ar Jāni Lūsu un Ines Jaunzemes. Ar īsto pārakstu. Tas nav kaut kas tāds nokopēts. Jā. Un šodien esmu šeit. Cik man ir 3 olimpiskās spēļu? Jā. Tu esi Palielam. kvalificējies Bet 3. klausies, Esmu Līna. kvalificējusies 4, bet Jau startēt 4. plānoju Jā. 3. Sarežģīti. Līna, Sarežģīti, jā. klausies. Tu ļoti uzsver, ka Latvijā ir tāds šobrīd iepauzējošs metējs, šķēpa metējs, kurš uzvarējis Eiropas U20, Eiropas U23 un Eiropas pieaugušo čempionāts, kurš tevi trenē un dzīvo ar tevi kopā, un kurš ir tavs vīrs Zigismunds Sirmais, kā apliecinājums viņa talantam, jo viņš 16 gados sāka mest šķēpu. Bet tad jau tu pati arī neesi nemaz tik netalantīga, ko tu parasti. Tev patīk neizcelt. Darbs, smags darbs, bet tu bez treniņiem aizbrauci un aizlidoji un tu uzvarēji. Tāpēc, ka pārsvarā jau citi skaļi vēlas izteikt, kurš ir talantīgāks un kurš nav talantīgāks. Bet, protams, es dziļi sirdī zinu, ka es esmu ļoti talantīga, jo 17 gados 60 metri Latvijas junioru rekords. Junioru medaļa pasaulē, kad man bija arī 17. 19 Eiropas gados, ja nekļūdos, pirmā kvalificēšanās. Olimpiskajām spēlēm, jā. Ja to nevar nosaukt par talantu, tad jā. Es gribēju tevi pašu vairāk palabot, jo tu Zigismundu vai talanta ziņā. Bet ja mēs runājam, izcēl. kurš ir talantīgākais vieglatlēcis, labi, Zigismunds. Tur nav varianti. Jūs esat sacentušies savā starpā, Jā. jo medaļu komplekti arī Eiropas U23 čempionātā ir bijuši vieni. Jūs jau tad esat sacentušies arī savā starpā. Bet man bija Latvijas rekords junioriem, viņam bija pasaules junior rekords. Līdz tam es neaizsniedzos. Jā. Bet, ja mēs runājam par talantīgāko šķēpmetēju, tas obligāti ir Zigismunds Sirmais. No skateboarda atnākt uz vieglatlētiku 2 gadu laikā, sasniegt pasaules junior rekordu, atņemt viņu Andrēsam Torkilsenam. Tas arī ir jāmāk. Jā, un talants, jā. Talants un pareizais treneris. Tā bija no sākuma Indra Eversona, otrā trenera un Valentīna Eiduka. Un ar to visu viņš sasniedz ļoti daudz savā vecumā. Un es teiktu, viņš bija arī labs pretendents 2012. gadā uz olimpisko medaļu, bet tajā brīdī koncentrējās vairāk uz Vadimu, jo Vadims jau sevi bija pierādījis. Jā. Bet viņš bija vēl jauns gurķis. Bet beigās vinēja vēl jaunāks gurķis par pāris mēnešiem. Bet ir viena starpība tā, ka 23. gadā tu meti, Zigismunds vairs jau kādu laiku nevar tajā līmenī mest, un 23. gads, laikam var teikt, ka tāds tavs augstākais punkts, vai ne? Tas gan rezultātu ziņā, gan pasaules ranga ziņā, gan izpildot kvalifikāciju uz olimpiādu, kā pirmajā Latvijā. Ir tā, ka tas tavs labākais gads karjerā pašai tāda sajūta. Lai gan noslēdzās viņš ne uz netik veiksmīgas, protams, notas. Bet... Jā, es teiktu pilnīgi noteikti. Stabila sezona, olimpiskais normatīvs, pasaules čempionāta normatīvs arī vienīgai, man liekas, tajā brīdī, kad mēs aizbraucām. Es varu teikt, ka es izdarīju to, ko man vajadzēja izdarīt līdz pasaules čempionāta finālam, kur nav noslēpums, ka es nevarēju uzrādīt ne tuvu tam, ko es varēju. Un, teiksim tā, beidzās pasaules čempionāta fināls. Un parasti es varu pateikt, ko es izdarīju nepareizi. Parasti arī Zigismunds man var pateikt, ko es izdarīju nepareizi. Bet viņa teksts vienīgais, kas bija, viņš tāds teica, pieņem to, kas tev ir,
un tiecies uz to, kas tev nav. Un es atceros pēc tā brīža, kad viņš man to pateica, man palika mazliet vieglāk, bet startā man bija ļoti grūti. Jo es apzinājos, ka forma bija laba un nesapratu vienkārši, ko es izdarīju nepareizi. Iesildījos pēc plāna, visu izdarīju pēc plāna, bet rezultātu nevarēju sasniegt. Un jā, pēc pāris dienām sapratu, ieplēsts hamstrings, bloka kājā. Tāpēc arī bija tā, kad bloku lietas un viņš saļimst. Kurā brīdī tas notika, ir skaidrs? Jā, kvalifikācijā. Bet tu izpildīji ar 3. metienu, tas bija tavs labākais. Tad vai tu uzmeti jau ar tādu traumu, vai tu vienkārši pēdējā metiena laikā? Tomēr tajā metiena laikā, jo man tur bija ļoti tāds taisns bloks, kādu es nekad nelieku, dziļš bloks. Un pēc tam es arī intervijā sporta studijā, ja nemaldos, teicu, ka man ir krampis kājā. Es jūtu, ka tur ir krampis. Un es vienkārši nezināju, ka tās ir plīsums, jo man nav bijuši muskuļu plīsumi nekad. Bet jāpieņem, jāiet tālāk, sāpīgi, kvalifikācijas rezultāts būtu medaļa. Bet tas ir jāizdara. Ja es neizdarīju, tad tā ir mana kļūda, manas komandas kļūda, bet vairāk tomēr mana kļūda. Kaut kādā ziņā iespējams varēja izvairīties no šīs savainojuma, bet darīt vairs neko. Es runāju ar dakteri, ka tur varētu špricēt, bet tad būtu lielāka iespēja, ka es nevarētu šogad startēt olimpiādā. Tāpēc tam ir vienmēr tādi plusi un mīnusi. Mācies no savām kļūdām un domā, kā nepieļaut tās nākotnē un viss. Tagad viss kārtībā? Jā. Vai vēl joprojām rehabilitācijas process kaut kāds asti paliek? Jā, un arī vecums man tomēr. Man ir 31. Es pat nokrāsoju sirmas matus, lai pieskaņotos savam uzvārdam. Un vīru uzvārdam. Bet vecums pēc taviem vārdiem un arī principā visu to zina. Vieglatlētikā no 28 gadiem. Tavs vecums. Palielam, jā. Ir. Bet pie tām kļūdām, Līna, jūs viens, ko ar Zigismundu kopā darat, gan savam elkonim, gan saraustajām krusteniskajām saitēm un saplosītajām meniskām, jūs esat izgājuši cauri tur tās naglu milimetrus, cik garas bija tās naglas, ko tu sabaidījies, kādas tev bailes ienāca prātā, tad, kad bija krusteniskās saites. Kur pa dziļu iegāja, kas tur nepareizi to celi, jūs tur līdz milimetram esat izgājuši cauri tām kļūdām. Jā, nobijos no metiena un iegāja naglas ātrāk. Jā, tik vienkārši. Tad, kad mums arī nebija tajā, Soms nebija atbraucis uz to Eiropas čempionātu līdzi. Soms ir tāds Kimo Kinkunens. Kinkunens, jā. Tajā laikā, kad Zigs uzvarēja Amsterdamu, tad mēs bijām divatā. Vēl bija fizioterapeits un ārsts, Arnis Noveičuks un Līga Cirula. Un es atceros, vēl Dmitrijs Miļkevičs vēl stāvēja kopā ar mani treneru vietā, tāpēc, kad man bija kruķi, ko īstenībā nevar redzēt tajā brīdī. Bet jā, tas arī ir atsevišķs stāsts, kā viņš to Eiropas čempionu vinnēja. Viņam bija nolausti gali apakšējām ribām labajā pusē. Un tad viņš ar to visu vinnēja. Plus viņam no rīta vēl bija stress, jo viņš redzēja televīzijā, kā es sapliešu kāju. Viņš nezināja, kas notiek. Viņš iesildījās 3 stundas pirms Eiropas čempionāta fināla. Starp citu, jā, nekad neviens neko tad, nav prasījis viņam, kā viņam tur gāja. Bet jā, un mēs ar dakteri atbraucām no slimnīcas, jau uztaisījām tur rengenu. Un mēs prasām fizioterapeitiem, kur ir Zigis. Viņš tāds ar bālu seju, viņš saka, viņš tagad guļ. Mēs tā, kāpēc? Viņš iesildījās jau 3 stundas pirms, un viņš pēc tam saka, ka viņš esot metis jau šķēpu, un tā kā jau sildījies, lai iet iekšā stadionā. Viņš saka, viņš redz, ka tā kā viņa šķēpnetē kāp ārā tikai no autobusa, un viņš saprot, ka kaut kas nav. Jā, bet ar visu to stresu. Tāpēc es, piemēram, saku, kad spēcīgāku cilvēku, tā tieši emocionāli, gatavoties mačiem vai esot mačos, es nezinu. Jo Zīgs tiešām pierādījis, ka tā kā vajag, tad viņš saņemās. Vienkārši arī nav bijušas tās iespējas startēt varbūt tos čempionātos. Un šobrīd trauma, 2 plecu operācijas. Tas nav tas, kas ir celis, tas ir daudz smagāk. Bet es vēl aizvien ticu, un viņš dara visu iespējamo. Jā. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Lai atgrieztos augstākajā līmenī vai lai atgrieztos
daudz maz šķērpmešanā. Kādi ir tie griezti, ko šobrīd? 80 metri. Viņš vienmēr saka, 80 metri var atvērt to ceļu. Gan emocionāli vienkārši pārvarēt to bloku. Jo tas ir tas, piemēram, es nevaru, un neviens cits nevar ieiet viņā. Mēs nezinām, ko nozīmē, ka tad, kad tu ieskrienies, tad tu met un tad izkrīt plecs uz priekšu ārā. To es nevaru pat, negribu pat iedomāties, ja godīgi. Es zinu, kā ir, ka tu ieskrienies un liec bloku un tev vienkārši pārplēšās krustiniskā saita un meniski un sānsaita. Savukārt, tā kā negribu daudz citu zināt, tā kā katram savs krusts jānes droši. Līna, Zigim 80 metri, tev 65? Jā, es jau pēc viņiem jau sen gaidu, kur man viņi ir. Tas 3 gados no pēdējiem 5 uzmet uz 64,5 pāri, pat gandrīz 20-25 centimetri pietrūkst. Un nereizi neesi uz to robežu. Nav kaut kāds tev jau psiholoģiski, nav kļūst personiski tie 85 metri. Tāda, 85 ir ļoti personīgi man. Bet 65, tas jau bezpiezīgi palika. Jā, bet ir labi, jā. Bet 65, protams, ka personīgi. Es ļoti gribu viņus sasniegt, jo es domāju, tā arī ir tāda viena robeža, tas pats, kas 60 metri. Ja es sasniegšu 65, es negribēšu iet atpakaļ pie 64 un 63, bet vajag vispār sasniegt. Gan arī 8 gadus tur vēl viena robeža ir. Gan arī 8 gadi drīz būs septembrī. 66, 18. Jā, tā ir nākamā. Bet mēs paliekam vispirms pie 65. Mēs paliekam, ka līdz 65 tev Nē, es ne par maziņu. Par to, kam pietrūka 13 centimetri līdz 65. Tā kā jūs esat izgājuši cauri visvairāk ar Zigi tām sliktajām, tumšajām lietām, tu ļoti labi zini, 2019. gadā Šankajā tu sasniedzi savu personisko rekordu 64,87. Un arī tur tu esi visu izanalizējusi. Un par psiholoģiju mēs arī drusku vēlāk. Tad tu zini, kā tu aizmigi, kā tu gulēji, kā tu pamodies, kādas pārslas vai nepārslas brokastīs, ko tu... Tas ir recepte, ideāla metiena recepte. Tev ir skaidrs, ko tu vari uzrakstīt uz papīra un pateikt, ka šitais viss būs tad. Jā, ideāls metiens ir 72,29. Pie 65 pagaidām. Jā, vai tos 13 centimetrus? Man viņš nav tāda, es nezinu. Izmērīts, tas ir tavs ideāls. Bet tu centies. Tas ir pasaules rekords. Tas pieder Barbarai, jā. Es viņai esmu jautājis, ko viņa ir darījusi starp citu tajā pasaules rekorddienā. Viņa teica, ka viņa veselu nedēļu spēlēja hokeju, tāpēc, ka viņai bija tā kā pasākums pēc, to pateikšu, tas bija 8. gads vai 9. Viņai bija pēc pasaules čempionāta vai olimpiskajām spēlēm tāds kā sponsoru pasākums. Viņa visu laiku bija uz slidām. Viņa saka, ka viņa pat kājas nejūtos, bet viņa samata pasaules rekordu. Tāpēc ir grūti pateikt. Kad tu pēdējo reizi slidoji? Uz dīķi? Jā, es domāju, ka nē, augstskolā. Jā, augstskolā. Man bija hokejs. Ja tu nosauc Zigi pilnīgi klasiski atžgārnās lietas, kas ar viņu notika tad, kad viņš uzmeta 8,66. Un tagad ar Barbaru par tā, ko mēs runājam, tas pats, tad varbūt tāda ir recepte. Visiem ir jāsaiet ārpus tavas komforta zonas, varbūt tas pavērt kaut kādas čakras. Bet tev izskatās, ka visam ir jānotiek savādāk, lai tu tā kā sakoncentrētos vairāk. Bet nav tāds, es teiktu, nav vēl skaidrs, kā vajag pareizi sagatavoties, tāpēc, ka nav vēl tas metiens, ko es gaidu. Jo man nav bijis tā, ka es justu, ka es sevi pilnībā realizētu, tāpēc arī es esmu šeit. Līni, no kā tu pieminēji ideālo metienu? No kā sastāv, no kādām komponentēm ideālais metiens? Vienkārši labs metiens, no kādām komponentēm sastāv, kas ir pareizi jāizdara? Es zinu, ka daudzi saka 90% mentalitāte, 10% pārējais, un kaut kā grūti tā pateikt. Tad sanāk, kad es jums iedodu 90% mentalitāti un neiet parāda 98, 48. Labi, mentalitāte, bet tu ieskrējiens, sagatavotība. Mēs par tehnisko runājam? Ideāls metiens, no kā... Jo tas būtu starts. Mentalitāte būtu kopumā starts. Jā. Bet, reku, tev ir, mēs pie tiem šobrīd, treneris ir Zigismunds Irmais, bet par tehniku atbild Tomas Rollers? Nē, Haro, bet tikai nometnēs. Zigis atbild par tehniku. 33% mentalitāte, 33% fizuha, 34% tad sanāk ir tehnika.
Tehnika ir pats svarīgākais. svarīgākā. Procentu es agrāk stāstīju, tur kaut kam Nu, citam jā, vienu to to procentu. 1% es kaut kam citam gribētu iedot. Jā, tu Bet tad es agrāk devi tur sapratu, augšā. ka paļauties uz viņu, diemžēl, nevar sportā. Ir tu un skrejceliņš un šķēps. Tā kā paņēma no to 1%. Jā. Jā. Kā ārpus kadra tev ir kādreiz izdevies ar pilno ieskrējienu, nu, tas metiens, ka tu saproti, wow! Jo bija mums kaut kāds laiks, ka mums pat iesmēja par šķēpmetāju stāstīja, ka viņam iesildoties ir bijuši tur tie daudzie 10 un treniņos ir, bet lielais mačos nekas nelidot. Tev ir bijis nu, tāds, ka zem 4 acīm ar šķēpu, ka viņš aizlido tā, ka tu saproti, wow! Šanhajā bija diena, kad es nesapratu, kā tas var būt, bet man bija, es metu un es saprotu, ka, ok, es varu labāk. Un tad es metu nākamo un ir labāk. Un man tāds pāris, bet es varu izdarīt vēl to un man būs vēl labāk. Un tad, kad es sametu to 64, 87, tajā brīdī man bija tāds, jo es arī pacēlu roku, jo es zināju, ka tā kā viņš izgāja no ķermeņa, es zināju, ka tur jābūt ir. Un tā arī bija, jā. Bet uz to laiku, tas bija 19. gads, 3 gadi pēc operācijas, vēl nebija tās pārliecības par to, ka tu vari to bloku likt no visiem 100. Bet tā arī man viena no labākajām sezonām arī bija. Šanhajs 64, 87 un 22. gada pasaules čempionāta 6. vieta. Ko tu sev augstāk vērtē? Protams, 6. vieta. Jā, tā. Jā. Jo tas tev nav mainījies, jo projām šķēpmešanas ir 2 augstākie sasniegumi - pasaules rekords un olimpiskais zelts. Jā, nav mainījies. Pārējais viss ir tāds, varbūt jūs neesat aizmirsuši, bet pa lielam pa zīgā Eiropas čempionāta zelta aizmirs jau līdz olimpiādei. Viņa pat neielika gada balvu sportā puišu sastāvā tikai tad, kad es pazvanīju, kad vai tā kā varat izrādīt cieņu pret Eiropas čempionu, jo Eiropas čempions šķēpmešanā nav bijis kopš Jāņa Lūša, un tad man, tad viņi atcerējās, ka ir tāds panākums. Un ir arī, es teikšu tā, tas ir arī tā lieta, kā, piemēram, ko Zigis ir pamainījis tajā domāšanā. Viņš saka, ka vienīgais cilvēks, kurš novērtēs, ja tu saņemši šo medaļu, būs tu, tavi bērni un tavu ģimene, jo beigās jau viss aizmirst. Jā. Tikai tad, ja paskatās Wikipēdijā. Visi neaizmirst. Līna, tev atkal par psiholoģiju vēl runāsim, bet tās vispār tās, sīkās lietas, tās saites, kas caurvijās. Jo ja prasītu man, tad tavs visvairāk citētais cilvēks ir Jānis Lūsis. Jā. Un tad tev bija treneris Kimo Kinunens. Tu zini, kā viņiem tur vijās, viņu savstarpējās? Ar Jormu Kinunenu, Jānis Lūsis un Jormu Kinunens. Jā, mēs trenējamies arī tajā garāžā, kur viņi trenējās. Kimo pats ir 91. gada pasaules čempions. Jā. Un viņa tētis ir 68. gada vicečempions. Piekāpās tikai Jānim Lūsim. Un tā tajā... Un novērtē, nav. Es vairāk par to atcerējos, tāpēc, ka, nav tā kā aizmirst. Es jau zinu, mēs par saviem alkiem visu zinām, jā. Bet, jautājums ir vienmēr, ka man ir bijušas intervijas tieši par tām medaļām, bet pa lielam šobrīd es redzu, ka ir tas, piemēram, normāli strādājot, visu laiku strādāt, neredz neko citu, un tad nonāc līdz tai medaļai, un beigās jau, te uzliek viņu kaklā, ir forši, tās ir, pāris dienas, pasmiņu un ej tālāk. Bet tas ceļš jau līdz viņai beigās neviens jau nerunā par to. Neviens jau neredz to. Un es teiktu, to, ko mēs darām ikdienā, lai nonāktu tur, nav viegli. Un ja tu vēl nenonāc tur, kas var arī gadīties, tad viss tas tad beigās, kam tu to dari? Jā. Līna Mūze 19. Noklausies, lūdzu. Līna Mūze 19 gados teica, ka zelts, es eju pēc zelta. Līna Mūze sirmā jau kādu brīdi saka, ka svarīgāks ir tas ceļš, ejot. Zelts nekur nav palicis, es eju, bet svarīgāks ir ceļš. Vai tava psiholoģe Lāsma Lapiņa un Zigismunds Sirmais ir tie, kas visvairāk pamainījuši to 19-gadīgo Līnu no Līnas, kas mums pretī sēž un pie kreisās rokas šobrīd? Pilnīgi noteikti. Jo pēc Olimpiskajām spēlēm Tokijā, kuras man arī bija neizdevušās, ļoti neizdevušās,
tajā brīdī es teiktu, visvairāk es salūzu un izmainījos. Un tikai pateicoties cilvēkiem apkārt. Un tajā brīdī, kad tev tu pieļauj kļūdu sportā, tu arī saproti, kur ir ar tevi. Un es teiktu, tie cilvēki, kas ar mani palika un ticēja tam, ko es darīšu, nākotnē ar sportu vai turpināšu trenēties vai nē, tad es izmainījos tādu, kāda es šobrīd esmu. Un es teiktu, es ar sevi lepojos. Ir bijuši tiešām emocionāli grūti iepriekš sagramot kaut kādas neizdošanās, jo tu trenējies tomēr. Tu trenējies, jā, un ir grūti apzināties, ka viss tavs treniņš ir bijis kaķim zem astes. Un šobrīd man ir tā, ka es aptuveni izanalizēju un eju tālāk. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Ja es biju tas, kas piesauca Lāsmu Lapiņu un Zigismundu Sirmo, Līga Cīrula arī bija tā, kas palīdzēja tev pabīdīt Lāsmas virzienā. Līga jau ir kā mana mamma jau. Līga Cīrula ir, es teiktu, es viņai esmu visvairāk pateicīga, tāpēc, ka arī tad, kad man bija trauma, šis ceigals, un jaunai es biju ļoti jauna īstenībā. Un tā kā tikai, man jau pirms tam bija starp citu alkonas salūza, tad arī. Tur arī esot bijušas bailes. Tu tā skrīt, tā leci augstumu, ka piezemējies uz pati uz savu. Kastes, jā, un arī tas ir ļoti neveiksmīgs. Tas nav bijis no šķēpmešanas. Parasti visi man rauda, mums taču ir šeit rāta, ja es raudu, man ir šeit. Es saku, viņi prasa, kā tu tā, kā var tajā? Es saku, es lecu kastes, augšējā nebija nostiprināta. Kas ir kastes? Kastes. Ātrspēks? Nē, nesapratu. Kastes? Jā, lai saprotu, ko nozīmē klausītāji, skatītāji. Jā, tu lec no zemes uz paaugstinājumu, lai sasniegtu ātrspēku. Tas tāds ātrspēku vingrinājums, jā. Un kritu nokrita uz rokas. Es atceros, vēl Valentīna pienāca klāt, paspēra mani un teica, celies augšā. Valentīna ir Eiduka. Jā. Viņa paspēra man un teica, lai es ceļos augšā, jo mums vēl treniņš nav pabeigts. Es atceros, Dīgs pienāca un prasa, vai ir labi. Es saku, nē, man tirpst roka. Un tad jau kad aizbraucām Igaunijā līdz slimnīcai, tā jau vairs nevarēja iztaist. Tā bija skaidrs. Un tad man uzlika šitādu ģipsi. Un tad es braucu, man to ģipsi Latvijā zāģēja nost un operēju uzreiz. Bet ar visu to pēc 3 mēnešiem es izpildīju Eiropas čempionāta kvalifikāciju. Un kā? Mareks Osovskis, tikai un vienīgi Mareks Osovskis. Man bija šinā roka, jā, aizbraucām uz Portugālu un es skrēju ar šinu rokā, taisīju krustsoļus. Viņš man kāpa uz pleciem, taisīja piesēdienas. Es trenējos ar šinu uz rokas, lai atgrieztos Eiropas čempionātā. Jā. Un tad mēs aizbraucām uz Eiropas čempionātu un, jā. Teiksim tā ir viena lieta, kas man īstenībā arī mazliet salauza. Kāpēc es izvēlējos aiziet no Valentīnas Eidukas tajā laikā. Viņa iepriekšējā vakarā pirms kvalifikācijas atnāca un pateica, ka viņa nebūs ar mani kvalifikācijā, viņa būs ar Sintu, jo es esmu salauzus alkuni un tāpat neiekļušu finālā, tāpēc viņa būs ar viņu. Un tajā brīdī, jā, es visu nakti noraudāju, jo es nekad nebiju gaidījusi, kad tāds ir. Jā. Tas bija ļoti sāpīgi. Man liekas, tas bija mans sāpīgākais, es teiktu, moments karjerā. Līna? Jā. Bet tā kā tu pati esi teikusi. Andrijs Vaivods, Gunters Marks, Valentīna Eiduka, Kimo Kinunens un Zigismunds Sirmais 5 treneri. Un ka tagad tu saproti, ka to Līnu, kas mums sēž pretī, izņemam vienu ārā, nebūtu tas, kas ir šobrīd. Jā, ar katru nebūtu. To, ka... Nerunājot par to, ka, lai kā Valentīna tev neticēja, nosacīti Valentīnai tu saki paldies jau tur augšā par Zigismundu Sirmo. Nē, bet tas jau bija tikai no viena momenta, un tas jau ir saprotams, ka tomēr, es atgriezos labi pēc tiem 4 mēnešiem, ir jau saprotams, vienkārši ir sāpīgi. Tad, kad tu ļoti, ļoti ieguldies, tad ir sāpīgi. Bet es esmu vienmēr uzsvērusi, ka tieši tā Gunters Marks, Andrijs Vaivods, Valentīna Eiduka, Kimo Kinunens, Zigismunds Sirmais, viņi ir devuši tik daudz, cik es varēšu dot nākotnē citiem sportistiem. Un tas man ir ļoti, ļoti nozīmīgi, un esmu pateicīga. Jo es pie katra trenera sasniedzu savu augstāko formu, un šobrīd Zigim ir jāizdara tas, jo
Pa lielam pie visiem treneriem sasniedz personiskos rekordus. Un tas nav noslēpums. Un Zigī tagad 65 ir tavējie. 65 plus. Es ļoti ceru, ka man nebūs jāmaina treneri, lai tiktu līdz 70 ar kaut ko. Ja? Bet es ticu, ka viņš man aizvedīs līdz tam metriem, kuriem es gribu. Starp citu, mēs runājam par 65, un tad par to, ko mēs nedrīkstam runāt 66, 18. Liekas no malas, nepilns pusotrs metrs, štruncis. Tā, ja tu met tādu gabalu, kas tev tur višķi nepielikt, tas ir daudz vai maz? Tas ir vienas labi, tu jāsakrīt labai, nezinu, tehnikai vai kaut kam. Tas ir tā kā bišķiņi, vai tas ir tomēr tāds liels solis jāspēr? Protams, ja es tā paskatos Madara, es atceros, tas bija kurš gads, man liekas, tas arī bija 16. gads. Jā, Madara Palamēka, tad es godīgi domāju, ka 70 būs tajā sezonā, bet viņa bija ļoti stabila, vairākas reizes 65, 66 arī tas pats pēc olimpiādas Latvijas rekords. Teiksim tā, ja tu uzķer to sajūtu, tu tiešām vari mest daudzus metrus tālāk. Bet tā 65 metru līnija šobrīd mūsu laikā, kad metam mēs, ir jau kaut kas augsts. Bet, ja tu esi pie viena galda ar Barbaru un Obergfolu, tad viņas saka, ko jūs tik maz metat? Jo mēs savā laikā mums bija jācīnās pa 70 metriem, lai izcīnītu medaļu. Šobrīd es atceros Eiropas čempionāts, kurš bija Berlīnē, 61 metrs bija bronza. Jā. Un pagājušajā gadā Minhenē 60 metri bija bronza. Tad ir par ko padomāt, kāpēc mēs esam palikuši sliktāki. Kāpēc? Tas ir izskaidrojums, jo no visiem parametriem vajadzētu kāpt rezultātiem. Jā. Medicīna, farmācija iet uz priekšu, segumi, ekipējumi, viss uzlabojās, metodiku mēs saprotam labāk, un ko mēs nesaprotam labāk? Iespējams, ka to, ko viņas saka, tad man ir jāpieliek spēkā visur, jo viņas ļoti spēcīgas. Kaut vai runājot to pašu Petru Felke, kas ir arī vācu GDR. Jā. Viņa bija ļoti maziņa, bet ļoti spēcīga. Un tas arī ir skaidrs viņu, kad tu redzi ikdienā, tagad mēs bijām arī nometnē, tu viņu redzi, viņa ir tāda maziņa, kā viņa 80 metrus varēja ar veco šķēpu aizmest. Ja? Bet tad tu paprasti trenerim, un viņš sāk stāstīt, ko viņa spēja izdarīt, un tas ir anormāli. Viņa tur 5 soli 20 metrus leca. Tas ir tikpat, cik Džeki tagad lec. Tā kā no vietas. Un tas ir daudz, un tad tās fiziskā sagatavotība ir tik augsta, ka pa lielam ir tikai mazliet jāiemācās šķēpes pareizi novietot un viss. Līna, tev dzīve ir savedus kopā ar vēl vienu vācieti, Uwe Hons, kurām ar veco šķēpu, kādu saka, 104 metri pāri. Tas vecais, lielais savs, kā grib pasaules rekords. To te var saved kopā ar tie dzīves ceļi. Jā, īstenībā par to arī es esmu pateicīga. Tāpat kā par treneriem un viņu mācībām, ko viņi man ir devuši. Tāpat arī par cilvēkiem un sportistiem, ko es satieku ikdienā. Jo būt tagad, piemēram, treniņu nometnē kopā ar Andrejas Torkils un viņa treneri, un tad viņi iedod kaut ko no sevis. Protams, viņi dod ļoti daudz, bet tu paskaties, ko tu ņem. Kas tev ir vajadzīgs? Jā, kas tev ir vajadzīgs un ko jūs, piemēram, kā jūs jūties. Jo mēs katrs esam tik ļoti individuāls. Piemēram, paskatāmies to pašu austrieti, viņa man ir līdz plecam, ja viņa ir maza un stipra ļoti. Es, piemēram, nevaru tādus svarus kā viņa, viņai ir mazliet vieglāk. Es atkal varu metienus tālākus ar lodēm un vispārējo, jo man ir garš ķermenis, liels atvēriens, jā. Un ir tādas lietas, ko mēs redzam, cik cilvēki ir dažādi, bet viņi spēj sasniegt tos rezultātus, un mums ir jāsaprot, ka pa lielam jebkurš var sasniegt, ja viņam ir gan talants, gan motivācija, gan arī emocionālā noturība, tad var sasniegt. Un tāpēc arī tik interesanti. Tāpat es teiktu, ka tās medaļas izcīna beigās ar darba spējām. Jā. Klausies, bet tu jau esi pamēģinājis arī sava zināšanas atdot nākamajiem. Els mēģināja tā kā darīt un teica, ka es sāku tā kā trenēt. Un tad kas beidzās ar projektu? Kā beidzās tas projekts? Tu kaut ko par sevi saprati? Amatieru uz pasaules spēlēs zelts. Tas nebija ambīcijas tādas, bet ko tu saprati par sevi kā par treneri? Gribi, negribi, sanāk, nesanāk? Ļoti stingra.
Es nezinu, kura Uz Kinurenu vēl jau. No kura treneris īstenībā Kimo bija ļoti tās visstingrākā trenera Valentīna. Tomēr, jā. Jā. Kimo bija ļoti... Tur tāds vārdiņš čaņķis nāk, man liekas. Jā, es biju pušķaņīgs. Pušķaņķis, jā. Tas jau ir kompliments faktiski. Jā, tātad tas nebija tik slikti. No. Bet ar mani nebija tik grūti, ja viens nebūtu to alkoholu salauzusi. Tik muļķīgi. Es tiešām treniņā biju laikā. Viss, kas notiek uz labu, saka Līna mūsu sirmā. Viss, kas notiek uz labu, saka Līna mūsu sirmā. Vienmēr un visur. Jā. Tad čaņķi, pusčaņķi. Jā. Un tā tad trenere nebūs mums? Es? Šobrīd ne, bet pēc karjeras beigām, jā. Bet, gribi un sanāk? Jā, bet es vēlētos, es teiktu, ka jā, bet nav īsti... Nav pierādījumi, jo maziņos netrenēju. Un, ja tu gribi pierādīt sevi, tad tev jāsāk no maziņajiem. Jo tu nevari tā paņemt no kāda jau sagatavotu bērnu vai sportistu un teikt, ka tas viss ir tavs. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara. Un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Varbūt tad, kad tu beigsi šķēpties, tur būtu bobsleju var stumt. Es nezinu. Es to gribēju, jā, tad, kad bija 19. gadā, es mēģināju. Jā, es ļoti gribēju ziemas. Bija 19 braucieni, 4. vieta Eiropas sacensībās. Bet jūs tur bijāt tāda jautra kompānija, es saprotu. Ja, tā bija arī Zīga māsa stūma un arī Aiga bija klāt grabus. Kas tas bija par eksperimentu? Vienkārši, kur es biju nometnē Ventspilī. Un... Sandis pajautāja, vai es varu uzstumt. Un, protams, bija slikti stumšanā, jo es tādu lietu nebiju nekad darījusi. Bet, un tad, kad darīju, tad nepalika labāk. Bet tad, kad sākās sacensības, es uzreiz zināju, ka tas ir profesionāli. Tāpēc, ka uz sacensībām es uzrādīju visātrāko rezultātu, ātrāk nekā treniņos. Bet jā, tas bija ļoti interesanti. Fizuhu viņi trenē ļoti labu, gan kājām, gan arī ķermenim. Bet 3 treniņu dienā man bija daļa tā viena, kad, lai es varētu startēt bobslejā un lai es varētu nākamo sezonu arī šķēpmešanā, tad man bija 3 treniņu dienā, jā. Bija jāizvēlās prioritātes tomēr. Jā. Loģiski, ka tu paliec tur, kur tu esi gadiem jau 10 tur ieguldījusi. Ne? Un nebija jau sliktākais variants pēc tam. Gribēju teikt kaut ko citu, bet personiskais rekords. Pēc tās monobobsleja sezonas man uzreiz bija personiskais rekords, jā, Šanhajā. Kaut kas noderēja? Viss noderēja. Tur kaut kas, pasties, rastargojies pa virvi staigā, jā? Metodikas ir dažādas, jā. Mēs zinām, ka ir... Rastargojies pa virvi, tur monobobs. Viņam, jā, teiksim, pagalmā virvi nostiept, tu staigā to balansu trenē, tur batutus iesaist un visu kaut ko. Slaklains, jā. Tev ir kaut kas šķēpmešanā, ir kaut kas tāds, ko cilvēki nemaz nenojauš, ko jūs darat, lai iziet un uzmest foršu šķēpu. Varbūt ir jādara kaut kas, es nezinu, uz galvas jāstāv vai... Es daru visu, jo šķēpšana kā tāda vispār ir mazliet nav radīta, teiksim, tam cilvēku ķermenim. Un es daru visu. Es daru ģimnastiku, es daru arī sporta spēles, jo mums bija... Peldi, štanga. Jā, štanga. Skrienu krosus, slēpoju. Jā. Es pat nevaru tā nosaukt. Es daru pārāk daudz. Tur droši vien neviens negrib ar tevi, vai ne? Tikai visi grib manā komandā. Norauties ar tādu. Tas ir 7 cīņi, tur. Jā. Tas jau Laikam 7 cīņi ļoti palīdz. Es atceros, es mācījos Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā, un mums bija Jānis Lanka. Visi zināt, jā, bija. Un tad man no viņam arī bija visu laiku jāklausās, kā viņi trenējās ar Jānu Lūsi. Un, starp citu, jā, man ļoti patīk laikam uzzināt ļoti daudz, tāpēc es arī esmu runājis ar tik daudz cilvēkiem. Un bija ļoti interesanti, ko viņš stāstīja par daudziņu. Cik ļoti daudziņu vajadzētu integrēt tieši šķēpmešanā, jo tas arī bija labākajos gados. Man liekas, Jānis Lūs arī varēja uztaisīt daudziņu, pilnu daudziņu un sasniegt labākos rezultātus. Jā. Līna, tu ar Zigismundu analizēji, kas bija Jānim Lūsim tavuprāt viņa fenomenālo panākumu pamatā? Garais metiens. Jā. Tagad tā, garais metiens, nevis tā, garais. Ko nozīmē garais metiens? Tas ir sanāk no vienas puses līdz otrai. Mēs vienmēr sogam. Zigis bija
Tad labākajos gados viņš vispār nezaga, bet tas ir no viena gala līdz otram izvelkts metiens, garš, jo šķēpšana kā tāda ir par to, cik tālu viņu var tā kā ievilkt, aizķert. Un viņam bija iespaidīgs, jā. Un viņš, lai arī viņš tā kā lācītis skrēja, bet viņam bija perfekta šķēpšanas izjūta, Jānim Lūsim. Bet viņa tehnika mazliet savādāka. Jo tad, kad man bija tā iespēja ar šķēpēju klubu, kad man bija tie paši 14, 15 gadi braukt uz nometnēm, tad Jānis Lūsis mācīja mest šķēpu pa vecai modei, kas ir ar pagrieztu šķēpu un plaukstu skatās uz leju. Mēs jau visi esam uzgriezuši plaukstu. Un tāpēc tik grūti bija uzņemt informāciju, jo tas ir kaut kas pavisam cits. Bet viss, kas saistījās ar garš metiens, kāju darbību, tas viss bija tas, ko mēs no viņa varējām mācīties vienmēr. Varētu būt, lai arī tur psiholoģija nebija tādā modē, ka viņam arī ar to mentālo viss bija labi. Jā, viņam tur viss kārtībā. Un viņš arī, piemēram, nebija izlutināts, tad, kad viņš saņēma naudiņu, piemēram, tos, cik tur 50 tos rubļus Vienalga no kā? Federācija, padome, komiteja. No Znatnē. Tad viņš viņu sūtīja mājās, nevis paturēja. Viņš ļoti, es teiktu, tā ļoti forši paklausīties. Man vislabāk patika tas, ka es atceros, Zigis cēlās visus savus junioru gadus, cik 7 no rīta, laikam, jo Jānis Lūsis tā vienā filmā bija teicis. Un tad bija tā filma par Jāni Lūsi, kur viņš pateica, ka nē, tas viss bija priekš filmas. Jā. Un tajā brīdī Zigi bija tāds, ak, Dievs, nopietni, visas necelšos vairāk. Jā. Līna, bet es dzirdēju, ka Zigis mums ir pateicis, ka tev drīz būs 5 jāceļās. Jā, viņš tā saka. Viņš visu kaut ko. Mēs esam... Rīgā būs manēža. Ir jau. Un lai tu tur netrāpītu Burzmā, tad Zigis mums Līnu vedīs dzīs jau uz 5. Šī laikam lielā tēma, ko tu teici, ja šķēpmešana nav radīta cilvēkam, homo sapiens, tad laikam arī tāpēc tā var izskaidrot treniņu apstākļus. Mājās vasarā neviens negrib šķēpmetējs, jo tur jūs varat sadurstīt futbolistiem dārgo zālāju, viņu sildīšanas un sprinklerus un visu. Metiens 8,000 eiro, jā? Ziemā jūs atkal negribat laist iekšā, jūs tur atkal sienas sabojāsiet, vispār aizņemsiet vietu, un kas tas vispār tagad notiks? Nav tā, ka vispār neviens jūs negrib, kur jūs trenēsieties, tagad jautājums. Tāpēc uz Portugāli jābrauc, Spāniju, vēl kaut kur jūs ņem pretī, jo Latvijā jau laikam. Es taču pagājušajā nedēļā biju jaunajā manēžā. Kā tur izstāst? Sagaidīt, pēc krāsas, viss. Viss maržā pēc krāsas, pēc jaunuma, svaiguma. Un pēc labuma? Mums ir sava daļa, kur mēs esam norobežoti, kur mēs nevaram nevienu nodurt, tikai viens otru, kur mēs nevaram nevienu satraumēt. Izskatās iespaidīgi. Tad, kad pirmo reizi tikšu iekšā, tad es arī pateikšu, vai ir skaisti labi un tā. Man liekas, ka šodien jau skrējēji tiek iekšā. Es vēl šodien biju vecajā Rīgas manēžā. Jā, bet pārsvarā ir jābūt ļoti atvērtiem. Šodien arī sanāk Rīgas manēžā. Tur tā vieta, kur varēja mest, tā ir aiztaisīta ciet uz remontu, un tagad mēs laužam sienas, jā. Un tas nepatīk nepārāk apkopēji, jo krāsa nāk nost. Un tā ir viena unikāla iestāde, es teicu. Tur mans tēvs tur skrēja savus 1500 un viss pārējās, un tagad es savu meitu vedu tur skriet, un tas viss vienkārši ir neticami, ka Latvijā vispār Rīgā ir vēl kāda vieta, kur kādu varēs aizvest. Jā. Bet bija Covid, un tad mēs izīrējām garāžu un trenējāmies tur. Ar 8 metrus augstiem griestiem. Jā. Un ko var izdarīt garāžā? Sāksim ar to, ka pirms Līna pastāst, ko var izdarīt garāžā, tad Līnas vīrs Zigis mums var pats mest šķēpu, var cits trenēt. Un tad metināt visu pēc kāds, kas nepieciešams. Stāngas nestāvo. Labi, es nepatīšu, kā tu to zini, lai Līna pastāst. Jā, Zigis visu, ko viņš dara 100%, viņam sanāk. Jā. Un viens no maniem brāļiem, Monvīts, viņš iemācīja Zigim metināt 2 dienās. Jo Zigim gribējās sametināt vienu mašīnu, tā kā viņam patīk vecas mašīnas, veci BMW. Un, protams, rūs izāda uz caurumu. Ja, un sliekšņos vajag sametināt. Un, protams, mans brālis to negrib darīt, vai nevar, jo viņš smiltenē. Un viņš iemācīja Zigim metināt ar pusautomātu. Un Zigis šobrīd tiešām taisa ļoti labas vīles. Vai kā šos savienojumus pareizi sauc. Un man patīk, ka viņš iet starp citu visur, kur ir kāda manēža. Viņš saka, es varētu labāk. Jā, es varētu labāk. Bet jā, un ir vēl viena lieta, ko viņš uzražoja pats, kas ir vispār šoks.
Zigismunds izdomāja, ja jūs zināt, ir tās vācu mašīnas, ja, ko izmanto vācieši. Tas ir veters, tas ir rollers. Tā kā mums nebija tajā laikā nauda, tad Zigis izdomāja, kā viņu pats sametinās. Un tā, ka mums ir tāda mašīna. Ko ar to dara? Tā kā trenažērs? Jā, tas ir šķēpmešanas trenažērs. Un tas Tas trenažērs, stāv garāžā tagad. jā, viņš maksā kā 12,000, ja nemaldos, Zigis uztaisīja kaut kur pa zem 1000. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc Betsafe un sajūti uzvaras garšu. Nu, tur tās labās attiecības metāla apstrādē, tur Jā, viņš dabūna drusku jā, lētāk, tur ir draugi, tāpēc, ka Zigis... Nu, labi, te mēs nonākam pie jautājuma vispār par kas ir vieglatlētika Latvijā un kā tu vari izmērīt temperatūru šim sporta veidam šobrīd. Kā mums iet? Es teiktu, ka es esmu ļoti pateicīga pēdējos gadus, jo vieglatlētika tiešām ir tā kā pagājusi soli uz priekšu, jo manēža arī tomēr ir kaut kas, par ko mums jābūt ļoti pateicīgiem. Bet pirms tam es teiktu, mēs ar Zigi iemācījāmies nejautāt, nelūgt, bet darīt. Un tāpēc mēs visu izdarījām paši, sarunājām paši, nopirkām paši. Gan tas ir inventārs, gan vispārējais. Un viņš ir ļoti uzņēmīgs. Ja, piemēram, es šādā laikā nelabprāt eju ārā un kaut ko daru, tad viņš -20 grādos mierīgi iet ārā un dara lietas, kuras vajag izdarīt. Tāpēc man jābūt pateicīgai arī par cilvēku, kas man ir blakām. Un palielam visu, ko es esmu sasniegusi, ir pateicoties viņam, jo arī Covid gadā es sasniedzu, man liekas, 63 metrus ar visu to, ka mēs trenējāmies garāžā, trenējāmies pirms tam vienkārši tā kā uz mūsu saimnieka brūģa, kuru mēs pāris vietās salauzām. Viņš zina, vai? Viņš, protams, ka viņš redzēja, bet mēs tāpat, ir lietas, ko mēs darījām vienkārši, lai darītu. Un Kimo mums iemācīja imagination is your limit, tātad vienkārši darīja, kā tu vari iedomāties, kā tu to dabūs gatavu, vai jebko, ko tu dari ar mērķi tā kā virzīties uz priekšu. Un, ja tu nevari, tad tu nedari, bet ja tu vari, tad... Atkal jau nestandarta apstākļi, atkal jau mēs nonākam pie tā, ka tas, kā tu pats to konstruē, nevis pēc priekšrakstiem, bet tā kā tu pats to dari, tā arī vislabāk sanāk. Klāt, bet par to vieglatlētiku, tā kopumā mēs skatāmies. Es saprotu, ka jauniešu junioru, bērnu jauniešu junioru saucamā masveidība, kāda Latvijā var būt masveidība, tomēr rūk, līdz ar to tie rezultāti arī ap mazajās grupās rūk, attiecīgi tas ietekmē tālāk, kas mums ir junioros, kas mums ir elitē, kur arī, diemžēl, tas skaits samazinās un tas kopējais daudzums, kas var lielajos mačos uz kaut ko pretendēt sarūk. Mums ir Latvijas čempionāta medaļnieku rezultātu brīžiem izsauc kaunu sajūtu dažādās disciplīnās, jo tur pat mēs secinājām to Štīnu Graudiņu, kas te sēdēja, ka viņi ar savu augstlēkšanas rezultātu būtu vinnējis Latvijas čempionātu bez problēmām šobrīd. Un kvalificēta treneru problemātika, bāza problemātika, Latvijas šķēpmetēju klubs galu galā arī ir karājās matu galā, jau nav izzudis. Katrā ziņā pirms pāris gadiem bija jautājums, vai kas tur vispār notiks. Problēma gūsma diezgan milzīga. Nav tāda nomācoša sajūta, ka tieši tā, ka nav kā prasīt, ka palīdzēt. Pats dari, cik tu vari izdarīt, tik tu vari, bet droši vien, ka tomēr tur aiz robežas dažiem ir mazliet lielākas iespējas. Piemēram, ja runājam par šķēpšanu, jā, mums būs caurums. Mums būs tāds, ko mēs nevaram aizlāpīt, kurus nevar aizadīt. Un tas tikai nozīmē, ka man vēl 10 gadi jāpaliek sportā, bet es, piemēram, ļoti šodien nopriecājos, jo viens treneris teica, ka U16 mūsēji ir parādījuši augstu klases sacensībās Baltijā. Tieši tā valgas sacensībās. Un tāpēc man ir cerība, ka viss tomēr būs labi. Mums vienkārši šobrīd ir jāiztur. Bet jā, ir ļoti daudz problēmas, bet jāsāk pa vienai. Viņas ir tā kā likvidēt, ja tā var teikt, vai risināt. Un šobrīd ir manēža, un es domāju, ja jaunos laidīs tur iekšā, mums rezultāti būs. Protams, cerams, arī mūsu laidīs iekšā. Bet es tomēr neskatos tik pesimistiski uz mūsu vieglatlētikas to nākotni, bet, protams, es redzu ļoti daudz kļūdas. Bet vieglatlētikas savienība dara to, ko viņi var darīt. Mums ir daudz, sanāk, cik 16 vai 18 sportisti, kas ir iekļauti Latvijas Olimpiskajā vienībā.
Tas ir liels skaits, es teiktu, pat lielākais skaitlis, kas ir. Bet jā, mums nav medaļas. Ja mēs gribam panākt, lai sportisti jaunie grib palikt vieglietikā, arī pēc, tad, kad sākās specializācija, kas ir 14+, tad mums ir jānes medaļas, un tas ir jādara tieši lielajiem. Ir jārada tas iespējas. Profesionalitāte sākoties ar medaļām, tu esi teikusi. Jā. Jo tad, kā tu dabūni, tad var domāt par nākamo. Jā, tā ir tā viena lieta, piemēram, kad es mācījos augstskolā, kas bija ļoti svarīgi, ka man ir tas finansējums, un finansējums nāk tikai ar medaļu. Tāpēc arī es esmu šodien šeit, es esmu Senāklovā no 2009. gada. Gadu pēc gada es tur biju, tāpēc ka es arī ar šo lausto alkoni parādīju, ka es varu atgriezties. Bet man visu laiku tā kā galvā sēž, ka tev visu laiku ir jāparāda rezultāts, savādāk tu nevari saņemt finansējumu. Un tāpēc jauniešiem, kuri tūlīt pat beidz vidusskolu, viņi nāk uz Rīgu mācīties, jo pa lielam jau šeit mums ir tikai universitātes lielākās Rīgā. Tad viņiem ir jādomā, vai viņi ies strādāt, vai viņiem būs tas finansējums. Un, diemžēl, 90% nav šis finansējums. Un tāpēc mums talantīgi arī ir tur, kur viņi ir. Bet šī nav vienīgā profesija. Aivitai mūzejai arī jāparāda rezultāts. Jā. Cits rezultāts. Jā. Arī 6 no rīta ar rezultātu. Ja tu nerādi rezultātu, tad tu esi laukā no... Līna, un tu vēl esi no manas pa kreisi burvīgs, jauns cilvēks, Ingmārs Jurisons, pieminēja masveidību. Jā. Tu esi teikusi, un es tam ļoti piekrītu. Nepilnu 2 miljonu valstī, tā kad Līna mūsu Irma ir atbraukusi no Indijām, Ķīnām un pēc tās masveidības. Tu esi teikusi, ka drusku smieklīgi ir nepilnu 2 miljonu cilvēku valstī runāt par masveidību. Jā. Līna to teica, nesties uz mani. Bet vienmēr, kad grib veikt kādas pārmaiņas, un tas ir, piemēram, atnāk jauna valdība vai atnāk jauna cilvēka tieši sportā, un viņi visu laiku grib kaut ko mainīt, bet vajag paskatīties, vai tiešām vajag kaut ko mainīt. Un tad ir, protams, nāk tie teksti, vajag masveidību, vajag to, bet es kā profesionāle, kurā var sasniegt augstos rezultātus, es jau nesūdzos, jo man jau pietiek. Man pietiek gan treniņu nometnēm, gan arī paēst un samaksāt, bet ir sportisti, kuri tiešām ir tādā situācijā, kad es ar viņiem runāju, ka viņiem nepietiek nesamaksāt dzīvokli, nepāēst. Un tajā brīdī man vienīgā doma galvā ir, ko darītu es? Es ietu strādāt. Jo nav jau varianti. Ko es tagad iešu un lūkšu kādam? Nē. Iešu pazemošos, lai man pieliek 50 eiro. Nē, pa lielam tajā brīdī tev ir jāveic izvēle. Un viņa ir jādara ļoti ātri, jo tev ir jāsaprot, ka tu pēc sporta, ja tev vēl nav izglītība, kā mums tur dažiem labiem nebija, kuri beidz karjeru, viņi jau nevienam nav vajadzīgi. Nav jau tā, ka tu vari tagad iet, atspērt durvis un teikt, es biju šķēpmetēji tur vairākus gadus un paņemiet mani darbā. Come on! Ir cilvēki, kuri jau ir ieguvuši amatu tieši šajā sfērā, viņi ir daudz pieredzējušāki un labāki, un tev nav tur nekāda teikšana. Tu sāc strādāt Rimī vai es pat nezinu, tur, kur nav nepieciešama pieredze, kur tu vari iegūt darbu varbūt tiešām mēnešu, pusmēnešu laikā, tur, kur varbūt pat vispār ir, jo šobrīd, piemēram, es neesmu meklējis, tāpēc es arī nevaru pateikt, vai ir. Bet ir sportisti, kur nevar parūpēties par prioritārām lietām, par sevi, tātad viņiem nav jādara profesionāls sports, jo valsts nenodrošina. Man šis atgādina, atvainojos, palabo mani, man tas atgādina ēnu dienas. Tu aizēji, tu taču apmēram zini, tas, kas grib būt sportists 14, 16 gados, tās finansiālās iespējas viņš zina. Bet ēnu dienās tu taču arī, ja tu gribi kļūt par programmētāju, tu zini, uz ko tu pretendēji. Tie, kas grib kļūt par dakteri, zina, cik gadi medicīnu jās. Tās jau uz tiem skaistiem labiem piemēriem. Jā, drīkst es izstāstīšu. Bet jebkurā, ko es sapratu, kāpēc gribu, lai Līna man palabo, bet jebkurā profesionā, ja tu nebūsi labs, tu to top naudu, top rubli, top dolāru nenopelnīsi. Jā. Tev nebūs tā, kā Līnai, kura ir jau... Tūdēļ mēs zināsim, kas ir ar 66, 18, cerams jau šajā gadā. Bet, ja tu neesi pietiekoši labs jebkurā profesijā, tu neesi vajadzīgs. Jā, tu neesi vajadzīgs. Tieši tā. Un tas ir arī mums. Un pa lielam ļoti daudz saka, ka tas ir nežēlīgi, ka tev pēc viena gada izmet. Diemžēl nāk cits vietā.
Un tam citam tu nevari pateikt, kur viņa ir. Jo būtu nežēlīgi neņemt viņu, Jā. ja viņš ir Ja viņš ir augšup uzrādījis, ceļā, jā. Tāpēc, piemēram, ir svarīgi saglabāt tomēr to tie lēmēji, lai viņiem ir tomēr par panākumiem viņi lemj, bet ja ir jaunie, kuri parāda rezultātu, kas jau varētu pēc gada 2 kotēties jau pieaugšo līmenī, tie ir tie, uz ko, manuprāt, ir ļoti jāspiež. Jo viņiem finansējums, vai viņš ir vai nav, nozīmē, vai viņi būs sportā profesionālajā, vai viņi nebūs. Man paveicās, kad es katru gadu parādīju rezultātu, bet tas nav viegli. Ko nozīmē paveicās? Kas Tu tev izdarīji visu, lai paveicās? uzrādītu rezultātu. Jā, Nu, bet tas ir startēt ar špricēm, startēt ar pretsāpniekiem, startēt ar laustu rību, tā kā nolaustām rībām, tā kā Zigim, jo mums bija tajā gadā 350 eiro alga, tā kā pabalsts, un 3800 nometnēm. Tātad tas jau bija tā. Ja nebūtu bijuši tie iepriekšējie gadi, kad bišķiņ labāk un tu esi iekrājis, ja tu būtu tā, ka trallinātu visu naudu, tad nebūtu iespējams atļauties. Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu. Bet tas nozīmē, ja tu gribi palikt visu laiku sastāvā, tas nozīmē sev darīt visu laiku pāri. Tāpēc, piemēram, man ir spēcīgas masāžas pa fascijām vai kaut kas, es vienkārši guļu. Man jau sauc par flegmātiķis, laikam, jo es vienkārši nejūtu, nav tik traki. Es zinu, ka tur ir kunkuļi, bet man liekas, tas ir dzīves sīkuma ar to, ko es esmu izgājis cauri savā karjerā. Jā. Bet tagad, jā. Labi, šobrīd tu esi tā kā elite, tā reāli pasaules elite. Tā kā? Tu esi pasaules elite. Jautājums, ar ko reāli šķēpnieties var nopelnīt? Tā ir, nezinu, dimanta līga vai tā ir kaut kāda citi komercmači, tā ir kaut kādi bonusi, tā ir kaut kas, skaidrs, ka Olimpiskā vienība tev kopumā nenosadz bezrūpīgu dzīvi ar uzkrājumu iespējām, teiksim tā. Tev kaut kas ir jāpelna pašai. Jā, es sanāk, ka LOKS nodrošina palielam pamatvajadzības, kas ir dzīvoklis, tur ēdiens, jā, viss tas. Visas ekstras, kas man ir, tās nodrošina komercmači. Lai uz komercmačiem tiktu, tev jau gada sākumā vai iepriekšējā gadā jāparāda jau augsts rezultāts. Lai tu tiktu, piemēram, uz dimantlīgām, kuras ir tikai 4 gadā, agrāk bija 10, tad, kad Madara 16. gadā, man liekas, arī vinnēja, tad bija 8 vai 9, tad bija daudz vieglāk. Šobrīd ir 30 meičas uz 8 vietām, 4 dimantlīgās. Un vienmēr tajās dimantlīgās uz nākamo posmu tiek pirmā trojka. Vienmēr. Otrs variants ir, kuram menedžerim labākas attiecības ir ar sacensību organizatoriem. Un šeit ir viena nianse arī, ja ir slikts menedžers, tu netiec uz komercmačiem. Un tas arī ir ļoti svarīgi. Mans menedžers ir Igaunis Aivars Karatams. Viņš ir jau no 2009. man liekas, Zigim abiem diviem mums ir. Un viņš ir spēcīgs menedžers. Viņš ir viens no pirmajiem 3, kas vispār sāka vieglietikā būt menedžeri. Un mums bija globālais Nike kontrakts arī, kad mēs abi divi kā juniori, kā talantīgi juniori, jo tā uzskatīja Nike, parakstījām līgumus uz vairākiem gadiem ar viņiem. Un tā ir tāda vēl tāda bonusiņš, kas nosedz vēl tavus, piemēram, sacensību, dzīvošanas izmaksas, ja nesadz to organizatoru vai biļešu izmaksas, jo biļetes, piemēram, sacensību organizators saka 350, bet uzaicinājums atnāk dienu pirms un biļeti maksā 700. Tev jānosadz vēl tie 350, lai tu nebūtu mīnusos. Un tad tur pa lielam menedžers izmanto to naudu arī. Tā ka jā. Un kā jūs zinat, dimantlīgā cik meitenes startē vai puiši startē pagājušajā gadā? Jā, no Latvijas. No Latvijas. Puiši īsti laikam Gatis Čakš nebija. Pagājušajā gadā nebija. Biju es un pa lielam, kā lai nopelnu tad to ekstra naudu. Jābrauc uz mazāk nozīmīgajiem mačiem, kuros maksā mazāk un kuros ir arī, un kuros arī ir mazākas naudas biļetei, un tev ņem nost no tā, ko tu nopelni, tev jāatmaksā biļetēm. Un plus vēl procenti menedžerim, ja vēl tu maksā trenerim procentus, tad tas viss nomīnusojās, un pa lielam tāds foršs hobijs sanāk kopumā. Tev bija 3 dimantlīgas, 3., 5. vieta. Tas ir. Jā. 3. vieta tev
Ir noslēpums, nav noslēpums. Cik tas ir? Tas būtu. Es neesmu paskatījies, kāds ir. Jā, bet 4,5. Jā, bet menedžers vairāk zina par viņiem. Jā. Bet mums ir tas sliktais. Trīniekā arī jāmet, vai ne? 8. vieta, man liekas, $600. Jā. Nu, pa lielam, jā. Bet tāpēc es saku, ja tu gribi kaut ko nopelnīt, tev jābūt labam, tev visu laiku ir jābūt labam. Un tāpēc arī ir tā, ka kāpēc tu neesi laba, piemēram, visos mačos, es biju laba tur, bet tur aizbraucu no turienes, man reāli ir kājā tūska, bet man ir jāstartē nākamajā, lai es tiktu nākamajā, un tad vai arī tev ir Eiropas čempions un tev ir jāizlaiž, vai arī tā kā man bija kāzas un man bija Polija jāizlaiž, kaut arī viņi bija ļoti tādi neapmierināti, jo viņiem, Polijā es vienmēr labi metusi, sametusi tur iepriekšējos gados. Un arī viņiem teica, nav problēmu, aprecies un izbrauc ar 12. naktī, un tu tieši būsi. Un es domāju, kāda tad es būšu. Bet tad es saņēmu ziņu no Nikolas, kas ir Čehieta. Viņa teica, paldies, ka tu šodien izvēlējies neatbraukt, jo man ir vieta. Jā. Kāda tu esi iepriecinājusi? Jā. Bet pie mazu centimetru mazliet atpakaļ tika uzskatīts, ka pasaulē tie milzīgi naudīgie sporta veidi. Latvijā mazāk populārs golfs, bet visiem zināms tenisā kādu naudu var nopelnīt. Bet princips tur ir tas pats, ka var paskatīties top 50, 60 vai 70, kas no Latvijas tāpat nozīmē to iztikt vai nopelnīt, kā to ar plusiņu saki. No Latvijas 1-2, pasaulē 50-60. Mums tikko bija un faktiski bija veiksmīgs pasaules čempionāts šautriņu mešanā, kur tu vari nodrošināt. Tev tāpatās ir jābūt top 32, kur mūsu Madars Razma tika, bet tur atnāca viens 16-gadnieks, tika līdz finālam, Litleters tāds, un izstūma Madaru ārā no top 32, kur viņam ir tas slieksnīts, lai viņš varētu pelnīt un piedalīties un viņu aicināt uz sacensībām. Tā kā principā visur tev ir jābūt ar tiem labākajiem. Šobrīd ir kārtībā, tu tur esi. Tev ir skaidri? Tas ir viegli, jā. Protams. Tas ir viegli šodien. Es teiktu, pasaules rangā mums ir 100 meitenes, kuras grib manu vietu. Un tāpēc es nevaru atslābt nevienu dienu. Un šajā ziņā arī es teiktu, vieglatlētika bija ļoti labs pelnošs sporta veids pirms 10 gadiem. Tad, kad mums bija Vadims, viņš tiešām ļoti, ļoti labi pelnīja. Un tie bija tie laiki, kad bija zelta līga un kad pat zelta līgas overall, tā kā kopējais uzvarētājs varēja iegūt 1 miljonu. Un tā bija mūsu menedžera 2 gadus pēc kārtas tālēcēja no Krievijas. Jā, un viņi iegūto. Bija agrāk, viņš ļoti atmaksāts. Šobrīd ir viss pamainījies. Šobrīd sportisti visvairāk pelna ar sadarbībām, kas ir, un šeit arī es teiktu, Latvija varbūt, es neteiktu, ka Latvija atpaliek, bet, piemēram, salīdzinoši, ka mana trenera Soma dēls varēja 30,000 vienkārši sadarbībās iegūt. Un tāpat laikā viņš pat nekad nav bijis uz nevienu čempionātu, tikai jauniešu. Tad ir tas jautājums, ko mēs varam darīt, kā mēs varam sevi parādīt vai pārdot, lai mēs arī varētu mazliet vairāk vieglatlētiem nodrošināt šo sadarbības. Jo ir ļoti centīgi mums arī vieglatlēti, kuri spēj, kā lai saka, parādīt gan šos produktus, gan arī citas lietas. Es varbūt esmu mazliet tāda skeptiskāka šajā, jo es zinu, ka tas prasa ļoti daudz laika, un es varu tikai dabiski parādīt, ja man produkts patīk vai nē, jo mana seja nemelo. Ja ir negaršīgs, es nevaru reāli samalot. Un tāpēc man ir tā, ka es sadarbojos tikai ar to, ko es esmu izmēģinājusi. Un diemžēl ne ar ātriem kredītiem, ne arī ar totalizatoriem. Tas ir tāds kaut kāds mans un Zīsmunda lēmums, ko mēs laikam, mēs labāk pastrādāsim, vēl citīgāk, pamodīsimies tajos 5 un nopelnīsim sacensībām iespēju startēt, un tad jāparāda ir, ka tu vari izdarīt. Bet un arī vienmēr jau nāk nauda tikai ar pienākumu, un to es saprotu.
Bet tu apzinājies, ka tu esi paraugs ne tikai tajā šķēpa mešanā, bet arī tajās pārējās lietās. Lai kāda būtu tā biedrīte šķēpmešanā Latvijā, ka ir uz ko skatīties. Kaut kur, man liekas, es neatceros, vai mana mamma kaut ko tādu teica, bet, kad es biju maziņa, bet viņa teica, tu izaudz liela tā, lai tu varētu lepoties ar maziņu ar to, ko tu redzi, kad tu esi šeit. Un kā ir dažas reizes, ka es varu lepoties, un dažas, kas nevaru ar sevi. Bet es arī dzīvē pilnveidojos. Es zinu, ka vispār dzīve kā tāda mums ir dota, lai mēs pilnveidotos un augtu. Un tāpēc es arī augu. Un es pieļauju kļūdas, un es par viņām maksāju. Dārgi daudzreiz maksāju, jā, bet es zinu, ka ir vismaz interesanti. Nav garlaicīgi. Jā, un, nav gan. Jā, un tā tikai es turpinu un darbojos. Jā, un ceru, ka nāks arī tie momenti, kad nebūs jāmaksā par kļūdām. Kad es varēšu arī pabaudīt kādu momentu. Par kļūdām būs jāmaksā, ka nebūs kļūdu. Arī. Kāpēc mēs nenovēlamies, lai nebūtu kļūdu? Jā, mēs pilnīgi novēlamies, lai nebūtu kļūdu. Pat ja viņas gadās, lai par viņām nav jāmaksā, Līna super, kā atnācis šodien, man liekas, mēs forši parunājām. Gads ir sācies, nozīmīgs gads, jānovēl, lai tev visi sportiskie mērķi piepildās. Un tad nākamā reize, kad mēs runāsim, mēs jau pagātnē runāsim par tiem 5 un 6. Un varbūt par to lielo mērķi, varbūt, jā. Kas ir sasniegts. Un ilgus gadus, tā teikt, ņemot vērā, ka tev plāni neaprobežojās, es saprotu, ar tuvāko sezonu vai pāris. Tā kā cerēsim, ka gada beigās smaidīsi. Kāpēc nedarīt, ja var darīt, vai ne? Protams. Es atceros, Barbara Špatākova teica, emocionāli es varētu vēl līdz 45, bet ķermenis pēc tā viena treniņu metiena jau jūtās salauzts. Un to teica 42 gadus veca Barbara Špatākova. Viena no visu laiku, ja ne... Ne, visu laiku labākā. Visu laiku labākā. Tā ka... Mēs arī esam vēl mazliet vecāki par Barbaru Špatākovu. Mēs arī apņemamies turpināt, cienījamie skatītāji, klausītāji. Būsim mēs pēc nedēļas atpakaļ. Līna būs savās lietās, bet mēs paliksim savējās. Visu gaišu, tiekamies! Vai tu zini to sajūtu? Tā ir uzvara, un uzvara sākas ar drosmi. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu.